Tiesa sēdēja Latvijas pilsonis Ivans Starabanovs pieslēdzis no Rīgas centrāla cietuma. Apsūdzība ir celta par to, ka persona Latvijas Republikas pilsonis ir devies uz ārvalsti, lai veiktu zinām veidu darbības. Tātad no valsts apsūdzības viedokļa, jeb apsūdzība celta par to, ka viņš ir izdarījis, mēģinājis piedalīties bruņotā konfliktā un teroristiskas dabas rīcības. Lietu pirms nodošanas krimināla vajāšanai izmeklēja valsts drošības dienas. Tagad tiesā lieta jau pamazām tuvojas noslēgumam un notiek tiesu debates. Apsūdzība celta par ceļošanu nolūkā aktīvi piedalīties militārās operācijās un bruņotā konfliktā Ukrainā. Un saskaņā ar to apsūdzētais vēl īsi pirms Krievijas plaša mēroga iebrukuma Ukrainā 2022. Gada janvārī no krimināla procesā precīzi nenoskaidrotas personas, kāda Aleksandra, saņēma uzdevumu veikt diversijas aktu ar dedzināšanas elementu izmantošanu Ukrainā. Viņš ticis savarvēts kanālā Telegram. Tiek uzskatīts un apgalvots un arī apsūdzībā norādīts, ka tas ir darīts Krievijas federācijas bruņoto spēku uzdevumā. Viņš pats arī atzīst? Persona atzīst, ka viņa ir saņēmis šādu uzdevumu, bet viņa neatzīst par to, ka viņa to ir darījis Krievijas federācijas bruņoto spēku uzdevumā. Prokurors prasa 5,5 gadu ilgu cietumsodu ar probācijas uzraudzību, ņemot vērā, ka apsūdzētais sadarbojas ar izmeklēšanu. Iepriekš par noziedzīgiem nodarījumiem nav sodīts. Minētā persona tikai izdota no ārvalsts, viņa bija izsludināta meklēšanā. Un savukārt, ja mēs runājam par apsūdzību, jā, tad viņš arī, būdams jauns cilvēks, to ir izdarījis, meklējot vieglas peļņas iespējas. Ir zināms arī, ko piesolīja? Jā. Nu, par zinām veidu atlīdzību, nu, naudas izteiksmē, kuru gan beigās nesamaksāja. Tiesas sēdes gaita un aizstāves debašu runa tika tulkota krievu valodā, kādā runā apsūdzētais Latvijas pilsonis. Darbības motivācija dzīsti. Starabanovs aizbrauca uz Kijivu, tur aizdedzināja pamestas mājas sienu, to nofotografēja un aizsūtīja kā pierādījumu cerēdams uz solīto peļņu. Viņš savu vainu atzīst? To jau acīm redzot savas liecības viņš ir sniedzis. Un papildus viņas sniegtās liecības, nu, es neesmu pilnvarot komentēt. Debašu runā apsūdzētā advokāte gan pauda, ka vīrietis nav saucams pie atbildības. Viņam nesot militāras pieredzes, nebija ieroča un tādu rakstura īpašību, lai piedalītos bruņotā konfliktā. Es laikam atturēšos komentēt viņa rakstura īpašības, jo šajā lietā es pildu viņa aizstāvību šajā krimināla procesā. Krievijas spēcdienesti aizvien biežāk Latvijas valsts piederīgo skaitniecisku darbību veikšanai vervē tieši Telegram, brīdina valsts drošības dienestā. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.